Ah, un Daniel, Daniels Balodis, tāpat Alvis Jaunzemes un Paps Fāls. Vidējā līnijā Luka Gadrā. Bruno Melnis cīņā diezgan labi fiziskie parametri. Bruno Melnim diezgan garš šis futbolists. Lai gan viens no jaunākajiem. Kraulis. Varētu būt moments. Ielaužas soda laukumā Ozoliņš. Un sitiens jau Ozoliņa izpildījuma. Vecspilniekiem arī tiesnes. Nevienmēr noteikti tā, protams. Tā tam arī nav jābūt. Mēs tiesnešiem pārmest, ka viņi tiesā uz kliedzienu. Kāds nokliedzās, tad tas ir tā. Rendīju Šībasu, kurš dabūja noraidījumu mačā pret Jelgavu. Nomainījis sākuma sastāvā Silvins Kajembe. Daugavpilī arī viena izmaiņa. Japāņu Tatsura Nagamatsu vietā. Spēle tika apturēta visāk varbūt kādā citā epizodē, ko mēs ar kartojumā neredzējām. Tur bija kāds krūdiens vai kas. Meta pie bumbas tiek. Meta dod savā uzbrukumā. Bet... Ozoliņš. Nu, jā, patiešām šādā veidā jau, nu, ir nepareizi ievadīt bumbu no sānu līnijas, pirmkārt. Propu zakroj! Zakrivajte propki! Vsio! Levo, proti žlogi! Evo, tata, evo, proti žlogi! Če, evo je! Žlogi! Nu, starp citu, Fertom tie vārti ir arī vienīgie vislīgi. Vienīgie šajā sezonā. Pret Ventspilē tālsatiem. Jau daro.